sveiki skatītāji! Čau visiem! Šī jau ir piektā It's Quiet Time epizode. Šoreiz parunāsim par Dishonored 2. Nedaudz pastāstīsim arī par spēli Midair. Un dalīsimies svaigākajā informācijā par Windows 10. Electronic Arts atklāja, ka spēles Titanfall veidotāja kompānija Respawn Entertainment strādā pie jaunas Star Wars spēles, kura būs trešās personas action-adventure tipa. Frančīs Dead Island tiks pārveidota, un PlayStation 4, Xbox One un PC īpašnieki varēs izbaudīt uzlabotākas spēles grafikas. Frančīs pirmās divas daļas iznāks šī gada 31. maijā. Ilgu laiku neviens par spēle Dishonored 2 nebija neko dzirdējis, bet te pēkšņi kompānijas Arkane un Bethesda ir atklājušas jaunās spēles iznākšanas datumu. Dishonored 2 iznāk šī gada 11. novembrī, un spēlē būs tiešām interesanta balss aktieru komanda. Šondaļ varējām priecāties vai arī bēdāties par jauno Call of Duty Infinite Warfare traileri. Cilvēki, kuri to noskatījās, noteikti par to nav sajūsmā. Šajā attēlā jūs to arī varat redzēt. Spēles notikumi, kā izrādās, patiešām norisināsies kosmosā. Var redzēt, ka Infinity War Call of Duty cenšas pārtaisīt pilnībā. Taču iznākums var būt vai ne ļoti labs, vai ne ļoti slikts. Bet labās ziņas ir tās, ka vecais labais Call of Duty 4 Modern Warfare tiks celts jaunā gaismā. Spēlē būs labākas grafikas un jaunas multiplayer mapes. Tikai sliktā ziņa ir tāda, ka Call of Duty 4 vismaz pagaidām varēs iegādāties tikai kopā ar jauno Call of Duty Infinite Warfare. Pirms dažām dienām iekš Kickstarter tika ievietota kampaņa par kompānijas Arkane Studios veidotu spēli Midair. Spēles uzbūve un mehānikas tiek ņemtas no jau sen zināmās Hi-Rez Studios veidotās spēles Tribes Ascend. Tikai atšķirsies spēlē pieejamie ieroči, aprīkojums un tam līdzīgi. Šis te projekts tiks realizēts, ja līdz šī gada 4. jūlijam šim projektam tiks savākti 100 000 ASV dolāru. Šobrīd ir savākti nedaudz vairāk par 30 000. Vairāk informācijas par spēli varat uzzināt vietnē playmidair.com. Interesanti zināt, ka šīs kompānijas oficiālā izveides vieta ir Sietlā, un tajā ir pāris pārstāvju arī no Latvijas. Piedāvājums iegūt Windows 10 par velti beigsies šī gada 29. jūlijā. Pēc tam Windows 10 maksās $119, jeb 104 €. Tāpēc, ja vēlaties uzlabot savu Windows sistēmu, pasteidzieties to izdarīt, kamēr tas vēl ir par brīvu. Šajā epizodē tas arī būtu viss. Par svaigākajiem gaming jaunumiem mēs jums paziņosim jaunākam svētdien jaunākajā mūsu It's Quiet Time epizodē. Nu ko, laikojiet, abonējiet. Neaizmirstiet arī iečekot mūsu Twitter. Un tiksimies nākamreiz. Visu labu. Jack it up.